līdz šai svētdienai, proti līdz 19. martam, Latvijas izglītības iestādes ir aicinātas pieteikties valsts aizsardzības mācību priekšmetu īstenošanai. Apmācības skolās, koledžās un tehnikumos nodrošina jaunsardzes centra instruktori, kas tiek apgūts valsts aizsardzības mācībā un kā tās arī notiek. To uz Rīgas mākslas un mediju tehnikumu devās aplūkot mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Rīgas mākslas un mediju tehnikuma audzēkņi piedalās valsts aizsardzības mācību nodarbībā. Šogad šim mācību priekšmetam 147 Latvijas skolas pieteikušās brīvprātīgi. Nodarbības notiek divus mācību gadus, vienreiz mēnesī, pilnu dienu, jeb 8 stundas. Pirmais mācību gads, tā ir 10. Klase vai pirmais jeb otrais kurs. Tad tālāk vasarā mēs jauniešam piedāvājam brīvprātīgi piedalīties nometnē 11 dienas. Tad attiecīgi nākamais mācību gads un atkal noslēdzoša pēdējā nometnē atkal vasarā. Valsts aizsardzības mācību priekšmetu pasniedz jaunsardzes centra instruktori. Mācību laikā tiek attīstīta pilsoniskās apziņas veidošana, patriotiska audzināšana, valsts aizsardzības prasmju, līderības un saliedētības attīstīšana, kā arī veselīga dzīvesveida popularizēšana un fizisko spēju uzturēšana. Jauniešiem mācām daudz dažādas lietas, kas var noderēt lieta dzīvē, proti tās ir tādas kā orientēšanās, ja, ieroču apmācība, tās pašas izdzīvošanas spējas. Rīgas mākslas un mediju tehnikuma audzēkņi šodien apgūst orientēšanās iemaņas. Pirmām kārtām viņi apgūst teorētiskās iemaņas, kā noteikt attālumu uz kartes mērot ar lineāli. Otrs, viņi mācās nomērīt direkcijas leņķi klasē, ja, ko mēra uz kartes, pēc tam dabā viņi pielieto kā azimutu. Šādā veidā viņi var ievērot šo pārvietošanās kustības virzienu un atrast šo te kontrolpunktu. Pēc teorētiskajām mācībām skolas ārā teritorijā notiek praktiskās apmācības. Bija 6 punkti jāatliek kartē, un mēs pēc tam gājām, meklējām tos punktus, meklējām kādas instrukcijas, kas tur jādara. Un jā, iemācījāmies daudz ko jaunu. Mēs jau ar draugiem iesmējām, ka vairs nebūs jāizmanto Google Maps, varēsim skatīties azimuts, un tāpēc tiem iet vienalga, kur uz Jelgavu, uz Rīgu, kur vien jādodas. Jaunieši atzīst, ka no valsts aizsardzības mācībām katrs ir apgūst kaut ko jaunu, kas pēc tam varētu noderēt turpmākajā dzīvē. Noteikti tas strādāšana ar kartēm, tā topogrāfija, man liekas, topogrāfija saucās, tas ļoti, manuprāt, varētu noderēt. Kā izdzīvot, piemēram, augstumā, pārgājienos visādos, salikt ieroci, daudz ko mēs esam iemācījušies interesanti. Mums bija ļoti interesanti nesen stunda, kur mums bija jāmācās, kā sarunāties ar radiosakariem, un mums bija jāmācās armijas alfabets, un nemaldos tā sauc, piemēram, C ir Čārlī, tad mums bija dažādi tādi burti jāmācās, un tas bija ļoti interesanti, un arī kādreiz dzīvē noteikti tas varētu noderēt. No 2024.–25. Mācību gada valsts aizsardzības mācību priekšmets būs obligāts 10. un 11. Klašu skolēniem, kā arī 1. un 2. Kursu vai 2. un 3. Kursu profesionālo izglītības iestāžu un koledžu izglītojumiem. Ulds Birziņš, Dzintars Spriņš, Latvijas televīzija.